Re, viss ēters ir te! Karš Ukrainā nav etnisks konflikts, nav pamata naidu vērst pret krievalodīgajiem Latvijas iedzīvotājiem, tā norāda ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Vērojot notikumus Ukrainā, mums svarīgi palikt vienotiem un palīdzēt. Ar šādu aicinājumu premjeru šodien nāca klajā preses konferencē pēc valdības sēdes. Mums ir dažādi politiskie uzskati. Mēs runājām dažādas valodas mājās, bet mēs visi esam kopā vienoti Latvijas patriotismā. Šī nav kauja vai cīņa pret etniskiem krieviem. Tie nav runa par valodu, kurā cilvēks mājās runā. Putins ar savu militāro spēku uzbrukot Ukrainā, tais skaitā nogalina nevainīgus krieviski runājošus ukraiņus pilsoņus. Latvijā mums ir ļoti svarīgi šo atcerēties, ka tas pretinieks ir Putins un viņa režīms. Šis nav nekādā veidā etniskas dabas konfliktas, jo šīs raķetes un šīs bombas un šie ieroči, kas nāk, tie nepras pirms nogalina, kādā valodā tu runā vai kādam dievam tu tic